Re, viss ēters ir te! Paštestu krājumi valstī pamazām izsīkst un valdība drīzumā varētu lemt par papildu testu iepirkšanu skolām un kritiskajām nozarēm. Par to vienošanās panākta starp institūciju darba grupā. Veselības ministrija, kas gatavo lēmumu projektu iepirkumu apmēru, pagaidām atteicās precizēt, taču norādīja, ka testus plānots iepirkt 4 nedēļām. Tāpat kā iepriekš testus iepirks Valsts aizsardzības militāro objektu un iepirkumu centrs. No līdz šim iepirktajiem vairāk nekā 7 miljoniem testu lielākā daļa izdalīta skolām. Pašlaik ir palikuši diezgan mazs apjoms, tie ir 100 000 testi, kas ir palikuši pēc pēdējās izdalis, kad piegādā šie 3,5 miljoni paštestu un attiecīgi, tad mēs esam iepirkuši visu, ko attiecīgi izglītības ministrija un veselības ministrija bija pieprasījuši, 7,5 miljoni, un arī tie lielā mērā izdalīti. Un tas aprēķins, es saprotu, ko arī bija veicis Vukts sadarbībā ar izglītības ministriju, līdz februāra beigām skolām būtu jāpietiek šiem te testiem. Latvijas televīzija jau ziņoja, ka piemēram Āgenskalna sākuma skolā radušās bažas vai testu tiešām pietiks. Ja kaut vienam bērnam klasē atklāja COVID-19, pārējiem skolēniem testi jāveic katru dienu 7 dienas pēc kārtas, un tas testu krājumu strauji samazina. Pašlaik gan skolām pieprasot papildu testus, tos arī piegādā.